Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Marks 13. Nodaļā. Jēzus sacīja, tajās dienās pēc tām bēdām saule aptumšosies un mēnesis nedos savu spožumu, un zvaigznes kritīs no debesīm un debesu spēki tiks satricināti. Un tad tie redzēs cilvēka dēlu nākam padebesīs ar lielu varenību un godību. Tad viņš sūtīs savus eņģeļus un sapulcinās vienkopus savus izredzētos no četriem vējiem, no zemes malas līdz debesis malai. Bet mācieties līdzību no vīģes koka, kad tās zars pilns sulas un raisa lapas, jūs zināt, ka vasara ir tuvu. Tā arī jūs, kad jūs visu šo redzēsiet notiekam, ziniet, viņš ir tuvu pie durvīm. Patiesi es jums saku, šī paaudze nezudīs, tiekams tas viss notiks. Debes un zeme zudīs, bet mani vārdi nezudīs. Bet to dienu vai stundu nezina neviens, ne eņģeļi debesīs, ne dēls, vienīgi tēvs. Pielūkojiet, ka esat nomodā, jo jūs nezināt, kad tas laiks ir klāt. Tāpat arī cilvēks, kas aizceļojot atstāja savu namu un dod saviem kalpiem varu un katram savu darbu un pavēl durvju sargam būt nomodā. Tad nu esiet nomodā. Jūs taču nezināt, kad nama kungs nāks, vai vakarā, vai pusnaktī, vai gaiļiem dziedot, vai rīta agrumā, ka pēkšņi nākdams tas neatrod jūs guļam. Bet ko es jums saku, to es saku visiem. Esiet nomodā. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus iepretim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Ir viena problēma. Mēs nezinām, ko iesākt ar adventu. Mēs nezinām, kā Kristus nākšanu saprast. Mēs nezinām, kā to piedzīvot. Tā vispārējā izjūta ir tāda, ka vai nu mums ir darīšana ar kādu ļoti tālu pagātni, vai ļoti tālu nākotni. Bet jebkurā gadījumā Kristus nākšanai nav nekāda sakara ar to reālo dzīvi, kuru dzīvojam šobrīd. Un tā kā Kristus atnākšana tā īsti nevienam nav vajadzīga, jo lielākai daļai vienkārši nav skaidrs, ko ar to iesākt, tad adventu ir piesvinājušies dažāda veida darboņi. Vieni šo seno notikumu netraucēti eksploatē komerciālos nolūkos. Ar eglītēm, spuldzītēm, dāvaniņām, protams, visāda veida atlaidītēm, cenšoties pārdot cilvēkam jaukas, sirsnīgas, sentimentālas izjūtas. Citiem savukārt, Kristus nākšana tajās nezināmajās laika beigās ir tāds parocīgs un efektīvs instruments līdz cilvēku biedēšanai un kontrolēšanai. Jebkurā gadījumā, ja advents tiek uzlūkots kā tāda tāla, vairs neizprotama pagātne, vai tāla, vēl nezināma nākotne, to, diemžēl, var izmantot kā manipulatīvu līdzekli, dažādu savtīgu, ar garīgo dzīvi nebūt nesaistītu mērķu sasniegšanai. Jo reālās pieredzes jau nav. Reālu argumentu iebildumiem arī nav. Jo neviens jau nezina, ko nozīmē Kristus nākšana un kā tā būtu piedzīvojama.
Nu, pats sacītais nebūtu nenozīmē, ka Kristus nākšanai nav nekāda sakara ar vēsturi vai laiku piepildījumu. Es tikai vēlos uzsvērt, ka pavisam noteikti ir vērts par adventu domāt šodienas, reālās dzīves, ikdienas pieredzes kategorijās. Jautājuma, kad vietā, manuprāt, ir jāuzdod daudz būtiskāks jautājums. Kā? Kā notiek Kristus nākšana? Kā advents īstenojas manā dzīvē? Un kas zina, varbūt šī pieredze mums patiesībā jau ir zināma, pazīstama. Varbūt tieši šī pieredze mums var palīdzēt neapjukt un pretoties visiem tiem dažādajiem spēkiem, kuri tiecas pārņemt, kontrolēt, izmantot mūsu dzīvi, spēku, enerģiju, resursus, kas mums pašiem tik ļoti būtu nepieciešami mūsu tālākai virzībai un izaugsmē. Kā? Nu, Marka evaņģēlija aprakstā mēs redzam, ka Kristus nākšana notiek sagrūstot vecajām debesīm. Lai kas būtu bijusi mūsu līdšinējā dzīves saule, tā ir aptumšojusies. Mūsu līdšinējais gaismas, siltuma, prieka, enerģijas avots ir apdzisis, izsīcis. Tas vairs nespēja pildīt savu funkciju. Varbūt kādu no mums kādā brīdī esam jutuši šo iekšējo vajadzību sev šādus jautājumus uzdot. Jā, kas uzturēja manu motivāciju? Kas lika man no rītiem celties, iet, darboties? Kas bija tas, kas deva spēku, vēlēšanos dzīvot, iesaistīties, atdot sevi? Kas? Droši vien katram kaut kas savs. Kādam karjera, kādam atalgojums, kādam iespējas sev pierādīt. Varbūt tās bija attiecības, varbūt bērni, dažādi veidi pārliecības un tā tālāk un tā joprojām. Kaut kādu iemeslu dēļ tas vairs nedarbojas. Saule pie mūsu iekšējās pasaules debesīm dziest. Lai kas būtu bijis mūsu līdšanējais dzīves mēnesis, arī tas ir zaudējis savu spožumu. Ja agrāk dzīves naktī un tumsā vēl bija kaut kāds neliels gaismas avots, tas ir zudis. Jā, katrs cilvēks laika gaitā ir izveidojis, attīstījis savas izdzīvošanas stratēģijas un paņēmienus. Mums katram tādi ir. Kāds, saskaroties ar grūtībām un pārbaudījumiem, vienkārši sāk dzert, jo palīdz. Cits sāk nodarboties ar sportu, cits lasa pašpalīdzības grāmatas, vēl kāds mēģina aizmirsties jaunās attiecībās. Un atkal jāsaka, katram savas metodes, kā pārlaist dzīves tumšos brīžus. Bet atkal, vienā brīdī, nepalīdz arī vairs tas. Arī mēnesis, kas vienīgais izgaismoja dzīves tumšās debesis, ir zaudējis savu spožumu. Zvaigznes, līdšinējie šķietami nesatricināmie dzīves orientieri, vienkārši krīt no debesīm kā rudens lapas no koka. Līdz debesis kļūst pavisam tukšas, tajās vairs nav nevienas zvaigznes. Jā, līdz šim mums bija sava saprašana un zināšana par dzīvi. Kaut ko iemācījāmies no vecākiem, kaut ko salasījāmies grāmatās, kaut ko iemācīja pati dzīve, noteiktas vērtības, izpratni par lietu kārtību, pārliecība par to, kas pareizs, kas nē. Bet nu tās zvaigznes ir nokritušas, līdšanējie orientieri zuduši.
vai varbūt drīzāk vairs neuzrunā. Liekas nebūtiski, tukši. Cilvēks tajā brīdī visticamāk vēl nezina, nenojauš, bet kaut kas radikāli, nozīmīgi mainās. Debesu spēki tiek satricināti. Cilvēka līdšanējās debesis un zeme iet bojā. Kaut kas mirst, aiziet nebūtībā, uz neatgriešanos, uz visiem laikiem. Jo veidojas briest kaut kas jauns. Jēzus saka, kad jūs visu šo redzēsiet notiekam, ziniet, viņš ir tuvu pie durvīm. Patiesi es jums saku, šī paudze nezudīs, tiekams tas viss notiks. Nu, tie vienmēr ir bijuši tādi ļoti neizprotami vārdi. Nu, kā Jēzus var runāt par savu otro atnākšanu, kā par kaut ko tādu, ko piedzīvos viņa laika paudze? Un tad ir bijuši dažādi mēģinājumi to paudzi kaut kā aizskaidrot prom no Bībeles lapusēm. Vai nu pasakot, ka jēdziens paudze ir jāsaprot citā, daudz plašākā vai atšķirīgā nozīmē, vai arī, piemēram, sakot, ka evaņģēlija autors Marks vienkārši esot piedrējis pie tiem pirmajiem kristiešiem, kuri Jēzus otro atnākšanu gaidīja ļoti drīz, tulīt, un tādēļ savā evaņģēlija izklāstā atļāvās ielikt šādu drīzas atnākšanas norādi. Bet varbūt ir tā, kā viņš saka. Varbūt Jēzus patiešām vēlas pateikt, ka viņa atnākšana, viņa klātbūtnes piedzīvošana ir nevis tālas pagātnes vai tālas nākotnes, bet tik viena cilvēka daudz tagadnīgāks, daudz ikdienišķāks pārdzīvojums, nekā mēs domājam. Mēs esam pieraduši par Kristus nākšanu domāt tādos kosmiskos mērogos, tādā kosmiskā nozīmē. Taču tikpat labi tas ir ļoti personisks, konkrēts pārdzīvojums un notikums, kuru dažkārt var arī pat nepamanīt, vai varbūt ignorēt, vai pat censties izvairīties no tā. Jēzus priekšstatos, tas ir tāpat kā ar cilvēku, kas aizceļojot atstāja savu namu un dod saviem kalpiem varu un katram savu darbu un pavēl durvju sargam būt nomodā. Tad nu esiet nomodā. Jūs taču nezināt, kad nama kungs nāks. Vai vakarā, vai pusnaktī, vai gaiļiem dziedot, vai rīt agrumā, ka pēkšņi nākdams tas neatrod jūs guļam. Redziet, būdami pārlieku fiksēt uz kaut kādu tālo pagātni vai tālo nākotni, mēs nepamanām, mums pat prātā neienāk, ka Jēzus šajos vārdos patiesībā runā par notikumiem, kas norisināsies viņu un mācekļu dzīvēs burtiski pāris nākamo dienu laikā. Viņš nerunā par saziņ kādu laiku galu. Viņš runā par burtiski nākamām dienām. Jā, pienāks ceturtdienas vakars, un Jēzus ar mācekļiem sēdīsies pie viena galda, lai baudītu pēdējo paskā mielastu, kurā piedalīsies cits starpā arī viņa nodevējs. Pāris stundas vēlāk, nakts vidū, viņš ģedza manas dārzā, iekšējās lūkšanās izcīnīs savas dzīves lielāko cīņu, kamēr līdzpaņemtie mācekļi turpat netālu saldi gulēs. Gaisma jaustot un gaiļiem dziedot augstā priestera pagalmā, Jēzus sastaps Pēteri, kurš būs pamanījies visiem izstāstīt, ka nepazīst nekādu Jēzu no Nāceretes. Bet pašā rīta agrumā, pratināts, pazemots un sists, viņš stāvēs Poncija Pilāta un pūļa priekšā,
un izdzirdēs spriedumu, sit viņu krustā. Kas tad visās tajās minētajās epizodēs ir nama kungs, par kuru līdzībā runā Jēzus? Kas ir tas nama kungs, kura atnākšana ir jāgaida, cenšoties palikt nomodā, lai nepalaistu to mirkli garām, lai pamanītu to mirkli, ka tieši tur notiek svarīgākā sastapšanās manā dzīvē? Pateikt, ka tas vienkārši ir Jēzus, nozīmē nepateikt gandrīz neko, jo visās epizodēs tur cilvēki bija kopā ar Jēzu, redzēja Jēzu, skatījās uz viņu, un vienlaikus nesaprata, neredzēja un nepiedzīvoja to, ko viņš tik neatlaidīgi viņiem bija mācījis. Kas tas bija? Kas ir nama kungs? Paraudzīsimies uz to mazliet no citas puses, no cita rakursa. Mēs atceramies, Jēzus reiz apgalvoja, ka tur, kur divi vai trīs būs sanākuši viņa vārdā, viņš pats būs viņu vidū. Ar to viņš domāja cilvēku attiecības. Tajās cilvēku attiecībās izpaudīsies tas, ko citos vārdos Jēzus dēvēja par Dievu valstību. Attiecībās. Tieši tādēļ uz farizēju jautājumu par to, kad tad nāk šo Dievu valstību, viņš atbildēja, ka tā nenāk ārīgi redzamā veidā, jo izpaužas nu, tikai tā netieši. Tā pastarpināti, tās savstarpējās attiecībās. Redzi, Dieva valstība ir jūsu vidū. Ievērojamais 20. Gadsimta teologs Karls Barts apgalvoja, ka Dieva valstība ir Dievs darbībā, normalizējot cilvēka dzīvi, lai tajā atkal kļūtu iespējams cilvēka tiesības, cilvēka brīvība, miers, lai cilvēki var dzīvot sadraudzībā viens ar otru. Citiem vārdiem, mīlestības, cieņas, uzmanības, pilnas attiecības, savstarpēji palīdzošas, iekļaujošas attiecības, lūk Dieva valstības saturs, lūk Kristus pasludinājuma jēga, lūk Dieva darbības mērķis, lūk Dieva radītās pasaules kārtība, princips, saskaņā ar kuru visam jādarbojas. Ja gribam, nama kungs, kuru gaidīt, pēc kura raudzīties, kura klātbūtni nojaust un pamanīt. Mīlestība, lietosim šo vārdu. Jo redziet tajā pēdējā paskā mielastā, tā bija mīlestība, kas sapulcināja šos ļaudis pie viena galda. Nodevēja Jūdu ieskaitot. Ģetsemanas dārzā tā bija mīlestība, kas spītējot nāves bailēm nolēma sevi atdot un upurēt. Gailim dziedot rīt agrumā tā bija tieši mīlestības pieredze, kuru atcerējās Pēteris, un kas lik viņam vēlāk raudāt grēka nožēlā un sirds sāpēs. Rīta agrumā Pilāta un pūļa priekšā tā bija mīlestība, kura neatdarīja ļaunu ar ļaunu, bet devās Golgātas ceļā apjukušo, nelaimīgo un naida pilno cilvēku dēļ. Ja kāds jums tad sacīs, redzi, te ir Kristus, redzi tur, neticiet, jo viltus Kristu un viltus pravieši celsies un rādīs zīmes un brīnums, lai pieviltu, ja tas iespējams arī izredzētos. Bet jūs pielūkojiet, es jums visu esmu iepriekš pateicis. Kristus nenāk un nenāks tādā veidā, ka uz viņu varēs norādīt ar pirkstu. Re, kur Kristus? Redzi te, redzi tur. Labākajā gadījumā varēs paraudzīties uz cilvēkiem,
un secināt, nē, šeit viņa nav. Vai paraudzīties uz cilvēkiem un konstatēt, jā, viņš ir šeit. Un kritērijs nebūs kādi īpaši tērpi vai rituāli, vai kādi īpaši lietoti vārdi vai piederība noteiktām grupām. Kristus nākšana notiek visur tur un tad, kur mūsu dzīvē pamazām izzūd naids, necieņa, nevērība, vienaldzība, atstumšana. Un tā vietā pamazām veidojas mīlošas, cienošas, vērīgas, palīdzošas, iekļaujošas attiecības. Dieva valstība neeksistē abstrakti kaut kā. Kristus klātbūtne, mīlestības pieredze vienmēr ir ļoti konkrēta. Tā vienmēr ir redzama attiecībās. Un katra diena, burtiski katra diena, katrs brīdis ir piepildīts ar šādu iespēju. Mīlestību saņemt un mīlestību sniegt. Lūk, advents, lūk, Kristus nākšana. Āmen.